Stāvu istabā, skatos Jānis pie loga ar bumbieru pakaļā. Es saku, Jāni, drīkst tev uzdot vienu jautājumu? Viņš saka, protams, draugs. Kāpēc tu esi pliks un tev ir bumbieris pakaļā pie mana loga? Viņš saka, es neesmu pliks, tas ir bumbierens. Es saku, nu labi. Pietais uz logu, baigais caurvēši. Viņš uzkāpj uz loga rūts un pietupis. Es saku, loks esi? Ko tu dari? Viņš saka, es taisos pietaisīt logu. Es saku, labi, būs vēl kādas vārdu spēles. Viņš izvēl kalijās un saka, lūdzu. Es saku, paldies, atveru kasti, tur iet seriāls alijās, sāku skatīties, iedvesmojos. O, es arī gribu izdzīvot dažādus tēlus. Izvelk dzirdes pudeli, attapos bumbierenēs pie salu tilta krūmos. Ai, prieks katru reizi piedzīvot kaut ko nebijušu.